Šī gada sākumā Talsos tika uzsākta siltumtīklu izbūve. Projekta ietvaros tika nomainītas vecās nolietojušās siltumtīklu caurules pret jaunām modernām rūpnieciski izgatavotām caurulēm. Talsu pilsētā siltumtīklu nomaiņa dažos posmos jau tika uzsākta apkurs sezonas laikā, izmantojot labvēlīgus laikapstākļus. Siltumtīklu nomaiņas laikā kopumā nomainīta teju 2,5 km trases divu cauruļu izpildījumā. Nu, šeit mēs redzam blakus vecās siltumtīklu caurules, kas ir ieliktas zelzbetona kanālos pēc padomu normatīviem. Viņam jākalpo 25 gadus, un šīs ir ieliktas padomu laikos, tad viņas jau 25 gadus jau sen ir beiguši, kā saka, eksistēt. Jā, un tas rada siltuma apgādes drošības briesmas ziemā, kad viņas var pārplīst, un tad ir apkur jāpārtrauc. Talsos šī ir sestā kārta. Pirmā kārta bija izbūvēta 1999. Gadā. Jauno moderno cauruļu eksploatācijas mūžs ir apmēram 50 gadi. Atbilstoši Eiropas līdzekļu saņemšanas noteikumiem būvdarbi jāpabeidz līdz 2015. Gada 1. Jūnijam, taču atrokot vecās siltumtrases tika konstatēts, ka jāveic neplānoti papildus darbi. Darbi sākās pēc jaunā gada, dažādu tur birokrātisku un finansiālu iemeslu dēļ notika apkurs sezonas laikā diezgan sarežģīti, un arī šis posms mums principā bija plānots, ka šonedēļ, pagājušajā nedēļā jau vajadzēja pabeigt, bet atrokot vaļā atradās tādas lietas, kuras nebija paredzētas, ka ūdensvads ir iekšā, trasēs ieliktas un kanalizācija ir, un ir kaut kāda posma, kas nebija plānota, kas ir jāiztais, redzot, kādā stāvoklī viņi ir. Tāpēc mums šie darbi ievilkās. Bioenerģijas valdes priekšādātājs Jurijs Zaļup cer, ka jau šīs nedēļas nogalē montāžu darbi tiks pabeigti Pumpurielā un Akmeņielā pie jaunās pirmskolas izglītības iestādes Sprīdītes ēkas. Kopumā darbi tika veikti 4 atsevišķās pilsētas daļās, 5 konkrētos posmos. Pēc darbu pabeigšanas atliks vien labiekārtošanas darbi, tajā skaitā asfaltēšana, kas izmaksās gandrīz 30% no visa projekta finansējuma. Kopējās projekta izmaksas ir mazliet vairāk kā 600 tūkstoši eiro. Siltumtīklu nomaiņas laikā iedzīvotājiem nācās saskarties ar nērtībām. Tajā skaitā siltā ūdens piegādes pārtraukumiem, taču sūdzību nav bijušas, cilvēki izpratuši darbu nozīmīgumu. Nu, principā es gribētu teikt, ka sūdzība nav nekāda un ļoti cilvēka atsaucīga. Nu, mēs arī 3 gadus gandrīz neesam nekādas pārtraukumas pilsētā devuši, teiksim, karstam ūdenim. Pa apkuru nerunāsim, ja apkuru principā tā, pēc būtības netika pārtraukt ne uz brīdi. Jā, tur. Tādā laikā, kad to nevarētu paciest, teiksim, jā, bet ļoti, ļoti labi atsaucās cilvēki. Jā. Vai vēl kaut kādas nērtības vēl būs priekšā ar cilvēkiem? Nu, es domāju, ka šobrīd man aiz muguras esošās mājas ir bez karstā ūdens, jā, līdz nedēļas beigām. Un manuprāt, ka tas būs pēdējais šo vasaru, teiksim, jā, kad mums kaut kāds atslēgums ir plānots vai kaut kāds citi darbi nav paredzēti tā, lai atslēgtu. Darbus veic iepirkuma konkursu uzvarētājs SIA Grobiņas SPMK. Būvusraudzību nodrošināja konkursu uzvarētājs akcijas sabiedrība Inspekta Latvija un SIA Talsu bioenerģijas speciālisti. Pēc darba pabeigšanas Talsu pilsētā nomainīto siltumtīklu apjoms sasniegs 95% no visiem siltumtīkliem. Šobrīd jau izsludināts konkurss nākamajai noslēdzošai kārtai. Talsu pilsētā mums ir nākošā kārta, kur mēs pašreiz sludinām ārā konkursu, ja, kad tiks izbūvēts siltumtīkli gar Vilkmuižas ezeru. Ar mērķi aiztaisīt katlumāju cietu skolā gaismas ielā un glābšanas dienestu pieslēgt pie pilsētas centrāliem tīkliem. Tur nebūs lielas kaudas ar malku un visām drazām, kas tur ir, teiksim, jā, un arī dzen būs drošāk tā siltumapgādes šiem objektiem. Rezultātā būtiski uzlabosies siltumapgādes drošība, samazināsies siltuma zudumi, nebūs nepieciešamība palielināt siltumenerģijas realizācijas cenu. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.